Svētā Valentīna diena Rietumeiropā svin jau kopš 13. Gadsimta. Jau vairākus gadus šie svētki savu vietu atraduši arī Latvijā. Un, lai gan šogad Jūrmalā tirdzniecības vietu noformējumā sarkanās sirsniņas, kas atgādina par visu mīlētāju dienu, ir mazāk nekā ierasts, daudz uzrunāties tāst, ka tā ir lieliski iespēja apliecināt savu uzmanību mīļotajai sievietei. Nu. Mēs vienmēr atzīmējam, cenšamies viens otram sagādāt pārsteigumus. Šodien ļoti skaista diena, tieši kā svētkiem radīta. Viens no tradicionālākajiem uzmanības apliecinājumiem ir ziedi. Par pārsteigumu pašiem ziedu tirgotājiem ekonomiskā krīze tomēr nav uzvarējusi dāvināšanas prieku. Nu, es domāju, ka arī ka nebūs tāda nu, piekrišana mūsu puķiem ar sakarā ar krīzi, bet nu, tomēr cilvēciņi nāk un pērk, un es neteiktu, ka būtu sliktāk nekā pagājušajā gadā. Vispār latvieši pērk ļoti maz, minimāli, ja, tās sarkanās rozītes vairāk pērk krievu tautības, un ja viņi pērk, viņi nežēlo. Joprojām populārāk esot sarkanā – mīlestības krāsa. Tomēr dažreiz izvēlēties nemaz nav tik vienkārši. Ir sevišķi iesniegotajā ziemā pēkšņi pamanāmas šeit pat Jūrmalā audzētas puķis. Nē, tas vispār sarkana. Nē, dzeltena labāk. Kam tad būs tās trīs tulpītes? Mīļotai sievai. Vai tad tā Valentīna diena vienmēr tiek atzīmēta? Jūs ziniet, ja jau mums ir ienākuši svētki. Nu, tas pats kā Halloween diena, grūti pateikt. Vai nu, it kā jau nu sievietēm ne jau tikai svētkos jādāvina tie ziedi, jādāvina arī ikdienā. Bet nu, šī ir tāda īpaša svētka. Puķu meitenes stāsta, ka vēl lielāks pieprasījums pēc smaržīgiem uzmanības apliecinājumiem gaidāms jau sen no kalendāra svītrotajos, bet iedzīvotāju vidū joprojām populārajos svētkos 8. martā.